a lépák. Lépák smarī. Mindeļ beigās jau brauc mākslinieki. Pas tos kājas pakāpēs, ja ir tādi. Un tās tās ir tās paro. Višķi. Tādu un mums. Rīkotāju rīkotājs. Rīlājs. Labi. Klasika. Reviņa glezna. Jūra. Tā tumšs sanāca. Viņam tādi it papir. Liepā ir dzirdes fonā. Mākslīgi. Tad mīgs augšā fonā. Jā, vai tilts. Mums ir vidot 50 metri. Vils kastanis ar kastaņiem jau. Balūžs tur sēž. Daudz sēž, jā. Ļoti daudz balūžs sēž. Nu. Un tā mēs te... Tā mēs promenāde arī būs. Visas mums notiks promenāde.